Re, viss ēters ir te. Vai laiks var būt māksla? Un vai māksla ir tverama laikā? 10 gadi. Maz sāķīts uz to, par ko tagad būs runa. Un tas vien, neko vēl, un tam visam vēl ir saistība ar melno tirgu, ja? Jā, tā nav ne melnā piekdiena, ne melnā pirmdiena, tas ir melnais tirgus, ja black market. Un tas viss ir saistīts ar izstāžu telpu Kim, un tur arī mēs esam aizsūtījuši aģentu Skudru. Pavisam vienkārši. Viņa arī plašāk zinās stāstīt, par ko tad ir runa. Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, šobrīd jau atrodos laikmetīgās mākslas centrā Kim, un te šovakar tiks atklāta vēl nebijusi mākslas izstāde un arī tirgus, par ko jau Gusts un Linda iepriekš stāstīja. Bet vairāk par pašu Kim darbību un arī par izstādi gaidāmo varēs pastāstīt mani šī rīta viesi, iepazīstināšu Elīnu Drāki, Kim izpilddirektori, labrīt, un Kaspars Groševs, izstādes kurators. Elīna, vispirms jautāšu tātad, Kim sākotnējā būtība un kas tad šajos 10 gadus ir paveikts? Jā, ir paveikts daudz. Mēs esam sorganizējuši līdz pat 180 izstādēm, 30 izstādes starptautiski. Jā, ir paveikts daudz pasākumu, diskusijas, performances, plaša, daudzpusīga programma īstenota. Un jā, arī nākamajā gadā mēs turpināsim to darīt. Jā, veidosim izstādes ar starptautiski aktuāliem māksliniekiem. Cik viegli vai sarežģīti ir uzrunāt starptautiskos māksliniekus un cik atsaucīgi ir latviešu mākslinieki? Protams, ka ir atsaucīgi. Māksliniekiem, manuprāt, tā ir lieliski iespēja. Mēs dodam platformu parādīt savu mākslu lielākajai auditorijai. Mēs veicinām auditorijas un mākslinieku dialogu. Un, rīkojam Kim Open Call, Kim Residence Ball un arī viena no izstādes telpām ir... veltīti māksliniecei Maja Kuršavai, kur šogad vasarā atradās 3 mēnešus prestižā mākslinieka rezidencē ICP Ņujorkā. Un jā, šī ir otrā reize, kad mēs sadarbojamies ar šo rezidenšu programmu un arī nākamgad mums būs sadarbība. Līdz ar to es varu paziņot, ka vēl vienam māksliniekam būs iespēja pavadīt vasaru Ņujorkā. Tātad tie jau tādi nākotnes plāni tiek ieskicēti. Kas par jautāšu par šo te izstādi un arī tirgu? Kas tad īsti notiks? Nu, man būtībā liekas, ka melnais tirgus, kas ir šīs izstādes nosaukums, ir kaut kas tāds, kas parasti ir neredzams, jo es sāku meklēt internetā bildes par melno tirgu un, protams, neko neatradu. Viņš neizskatās nekā. Un man likās, ka tas ir tā iespēja apvienot māksliniekus, kas ir jauni, laikmetīgi mākslinieki, kas darbojas bieži vien starptautiskā kontekstā, kas bieži rīko ļoti interesants izstādes, bet varbūt mazāk zināmās Rīgas vietās vai kaut kur ārpus Latvijas, un parādīt to, ka šie mākslinieki būtībā dara vērtīgas lietas un ka arī šiem darbiem ir komerciāls potenciāls un vērtība, kas tikai pieaugs nākotnē un būtībā, nu, jebkurš nopirks darbs tikai veicina mākslinieka jaunu darbu tapšanu. Un, nu, tāda bija tas tāds kopējais, tāds vienotais, un tad, nu, tad mums te ir dažādas paralēles, ir daudz darbus vieno kaut kādas saites, draudzīgas saites, vai kaut kāda konceptuāla spriedze, vai, teiksim, ir darbi, kas ir, nu, gan rīzai speciāli pielāgoti telpai, un, nu, tāds mīkslīts ar viskaut ko, un tas mīkslis, protams, ir ļoti subjektīvs. Paldies! Mums rītā agrumā ir izdevies sastapt arī 2 māksliniekus. Vispirms uzrunāšu arī jau Elīnas pieminēto Maju Kuršavu. Labrīt, Maija! Ko tev nozīmē izstādīt savus darbus tev? Un kā aizkadrā mēs noskaidrojām, tavi darbi tika izstādīti atklāšanā? Nu, es priecājos par Kima darbību jau 10 gadus, tad ar manu pirmo solo izstādi arī atvērās Kims pirms 10 gadiem. Un jā, šogad Kim balva, tā bija vienkārši nenovērtējama iespēja būt Ņujorkā, būt tādā riktīgā mākslas epicentrā, un kur ir nodrošināts pilnīgi viss, kas māksliniekam ir vajadzīgs, un tad var darīt to, kas ir jādara, domāt un taisīt darbus, un tā kā šeit ir maza tāda atskaita par to, kas notika manā darbnīcā Ņujorkā, un šos darbus es arī turpināšu
attīstīt tālāk Rīgā. Jā, šobrīd tātad skatītāji jūs varat arī vērot mājas darbus. Kādi nākotnes plāni? Nu, pateicoties tam, ka es biju Ņujorkā, es sapratu, ka man tiešām ir vajadzīga darbnīca. Un tā kā pirmā lieta, ka es atgriezos, es sāku meklēt darbnīcu, un ko es arī esmu atradusi brīnišķīgā vietā. Un jā, es tad turpināšu to, ko es iesāku Ņujorkā, domāt par līnijām. Novēlu radošu arī turpmāko darbību. Bet ir vēl viens mākslinieks, kuru mums šorīt ir izdevies sastapt, Indriķis Dzeldzis. Labrīt. Labrīt! Ko māksliniekam nozīmē darboties Latvijā un cik varbūt Latvijā mākslinieks var gūt tādu atpazīstamību? Mēs šobrīd arī dodamies pie viena no taviem darbiem, ja? Jā. Tas ir šis. Jā. Es gan, man būtu, protams, es esmu priecpējīgs par to, ko nozīmē būt māksliniekam Latvijā, bet man tie pēdējie 5 gadi ir aizvadīti gan Eiropā, gan Amerikā, kuras esmu to arī darījis, vadījis darbnīcu un domājis par to, ka, kā to mākslu var, kā viņu arī var patērēt. Par to es esmu mācījies to, ka māksla nav tikai talents, bet tas ir darbs izprast to, kā veidot studiju vizītes, kā veidot komunu, kā atrast savu auditoriju, ne tikai tā, kur iedvesmojas, bet tā arī, kas patērē un runā par to, kas ir tava māksla. Un, jā, un es tagad esmu atgriezies atpakaļ uz pāris mēnešiem, kurus arī vada darbnīca, un liels paldies Kimam, ka arī ir izvēlējušies divus manus darbus iekļaut šajā izstādē. Tad jau redzēs, jā. Te, tā tad ne tikai izstāde, bet arī tirgus. Cik viegli vai sarežģīti māksliniekam ir novērtēt savu darbu? Es esmu jau kādi 3 gadi, kad es varētu teikt, ka es arī piedalos mākslas pasaulē un ar tajā komerciālajā pusē. Tad es varu teikt vien, ka parasti tā sākuma cena visiem māksliniekiem ir viena. Nu, tas, protams, arī atkarīgs ar kādu galeriju vai kādā līmenī tu izšauji, bet nu, tā cena parasti sākās ap 1000, un tad tu lēnām viņu cel uz augšu. Tas, tie faktori, kas to cenu ceļ uz augšu, ir pieprasījums, protams, un varbūt galeriju prestiži un daudz dažādas lietas, vai kaut ļoti labi kritika, vai arī konsistence, ar kādu tu strādā. Nu ko, es teikšu paldies šī rīta viesiem, noteikti iespēja apskatīt gan mākslas darbus, gan arī varbūt kaut ko iegādāties, tātad laikmatīgās mākslas centrā, jau šovakar atklāšana, tirgus, izstāde, Black Market.